Labdien visiem, te ir Mip un Mikls viens. Yeah, that's right. Yeah. Un mēs spēlēsim Skyblock. Tieši tā. Un kā redzam uz tā žaitam, jo tur ir mūsu vecā māja, distance varbūt, ja redzat tur. Mums vienkārši uzbrukā un daudz lietas tāds notika. Mums ir doma apzakt to salu. Jā, reko šito te. Jo mēs uz spavu nevaram aiziet. Kam tas derēs? Jā. Labi. Pirmā, es taisīju ģenerātoru, tu cert. Ko? Tieši tā. Es netērēšu šito te, es vienkārši tā cirtīšu ar roku. Kā veči to dara? Viņi cert visu ar, ko, ar rokām. Tieši tā. Labi, to tikai Minecraftā dara. Dzīvē. LOL! LOL! Egena, trolol, lol! Okay. Es vienkārši cirtīšu, es nezinu, vai sīdi nokstīt. Yeah, bitches! Okei, okay. Kaut kā sanāks no laikam. Tev ir pīkeks laikam, ne? Man ir. Tad labi. Es vienkārši tāks tagad to sapliņu mēģināšu dabūt. Čestā jau ir 9. Nē, kādā šī. Tam tam vajadzēs, mums mēs taisīsim fermu ar kokiem. Jū, bet mums vajadzēs šiem lielu tādu. O, dabūt vien sapliņu, jā! Sapliņu! Es saku, ev! Es sakrāšanu staku ar kobu, un tad mēs iesim uzbrukumā. Nu, mēs tik nevaram PvP nav atlēm. Nu, kā nu apzaksim? Nu, ā, jā. Jā, skatītā, jūs redzēsiet to, redzēt šito distancē, tur distancē. Jā, tur. Pirmajā epizodē varbūt mēs paplašināsim salu un tā, uzlabosim salu, bet nākošajā... A, tu iesprūk kobulstonā, izkur, tas būtu tā patā. Nākošajā epizodē obligāti mēs iekarosim, varbūt pat tas būs šajā epizodē. Jā, mēs to nezinām. Tas ir kā atkarīgi. Par to vēl zinātnieks strīdās. Tieši tā. Politiķi jau arī. Viņi visi ir vienādi. Čigāni, es nocirtīšu vienu kārtu, okei? Okay? Tā mazliet. Vai būtu vairāk dirti un tā. Nebūtu čakari. Man jādzētu. Un viss daudz liek. Ev, nevar šalabot, pikei, paga. Kā bija repairot? Minecraftā nevar, teki tā var. Žēl, nevar repairot. Teki tā var repairot, bez nekādiem ieročiem. Šī server IP xgames.lv, calls 255666, laikam kolātā. Jā, es esmu descriptionā uzrakstīšu, lai visi redzētu vienkārši. Tad būtu interesantāk. Ok, es paņemšu. Šis ir Skyblock serveris, Skyblock var spēlēt par vairāk, ar draugiem. Kā var redzēt, mēs jau ar Miklu to dēram. Mums varbūt pievienosies vēl kāds Epicraft members. Jā, iespējam. Tā jūs zināt, Shotters mums ir, vai arī Edox Zero, bet par Edox Zero es neesmu pārliecināts. Ā, Kristars arī varbūt. Fū! Jā. A, kāds viņam bija Kristars LV vai? Kristars LV, jā. Viņš ir mūsu jaunais members, tā sakām. Ja viņš atsāka atkal spēlēt Minecraftu, es viņš vakar... Viņš jau es viedošu. Vakar iedzērām viskiju. Vai malā. Vēl kā mēs viskiju. Jā, hell yeah, viskiju. Ej, varbūt aizējām to mazo saliņu, dabūjām mansnā. Vārīs, sākam ar to saliņu. Es tev viedošu 11 kobu. Ev, es tev viedošu 11 kobu, un tu jau sāci celiņu uz turieni. Oj, oj, oj. Oh, beidot. Man liekas, ka viens nepietiks. Es paņemšu tad dirts. Nē, dirti vajadzīgi dāržam. Reku 5 kobls. Ā, nē. Nē, vēl nē, es pēc tam, tā kā man beigsies. Ah, kaitinoši. Man liekas, kā tā notiek. Laiku. Nu, aizgāj! Tiltam vēl daudz vajag. Spider pig. What whatever. Spider pig. Oh. Vesels. Paldies. Ņem vēl 2 skobu. Wow, 2. Un tāds, ka čestā bija un es esi jau un pikei. Spider dick. Ko tu nu? Nekas man neienāt galvā. Šis sarveģis baigi glāko. Jā, es zinu. Es spēlēju. Kas ir TF2? Team Fortress 2. Ā. Tā ir viena spēle, bet es viņu nevaru nofilmēt. Man visu laiku čakarīt.
I want to eat. Ai. Ai, es lai čakarēs. Tur ir pasaule apakšā vēl viena, vienāk. Zem mums? Nē, zem tās tur ir. Tur ir tāda distance, tāda pasaule. Zināt, kāda iznāk labdēks? Jē, es esmu ko viņa runā. Nē, dzirdēs, ka būs update drīz. Es izmantošu šitā dirdu, lai ceļu nebūtu. Nē! Tas ir viens dirds, come on! Viens! Un tur ir laikam melona auga, ne? Mums viss noderēs, mēs esam maz mostīši, kuri apzog citus. Jē, jau vienos man kabels tam, cik tev ir. Man septiņi tikai ir. Nē, man pietiks. Daudz tev jāviem, tev viņi bija jāizem. Seriously, dude. Seriously, yes, bro. Bro. Tas blē, nē. The melon slime iekaroja mūsu iepriekšējo home. Tāpēc jā. Mēs pārvācāmies. Jā, tagad taisam video. Yay, visi happy. Let's play. Man tā galvenais galvā ienāca tā dziesma. Yay! Tā visi tā, fuck yeah! Bleh! Cik tie ir? Ah, 8, nice. Ātrāk varēja izdarīt. Beidzās. Happy birthday. To you. Es gadu šitā sārteikti dziedā. Ah, tur kāds tikko nokrita, es redzēju to. Mako, hako, ko, man liekas, nē, varbūt nē. Come on. Divi. Tā divi kābles tauni man ir. Viens. Cik vēl? Maz vajag vēl, maz vajag. Come on. Ar šitas uz sanāk. Come on. Ātri uzpumpē tā kārtīgi un tam bēm! Tik ir! Paga, paga. Dievs! Es apdzakšu, labi? Es paņemšu savu ierotu. Es paņemšu ierotu, ko nocirst. Oh, yeah. Mazā pakā. Cik viņš čals ir? Nu, pamanīju, tur blakā arī viņš čals. Tā man kāds man. Es uztaisīšu pauzes skatītāju. Ok, skatītāju, mēs esam atpakaļ. Es ārdu, ten tilt nost. Ā, tas tu esi, kas ārda? A, kas tas par čaltari? Kur? Nu, kas tā islanda? Neviens tur nav. Re, kur ir? Es skradu, kur tu tikko apzem. Tur neviens nav. Oh, ir gan. Asa. Tai! Ev, tai, ir adminis! Es zinu. Nē, viņš ir mod. Atdo viņa mans. Ne jau visas. Man, cik vien tu vari. Labi, skatītā, mums ir šis vārds, diemžēl jābeidz. Mikuls atvainosies un čalītim. Bet tas ir tāji, tokiņ tā ir tāji saliņa. Paga. Nē, viņš man pieķēra un viņš teica, lai es atdod tam čalim. Jā, labi, tas ir kas. Varēs man arī iztikt. Es tikko nospēju no tā vienšais. Labi, skatītā, mums ir jābeidz. Nākošu epizodu mēs labi visu uzvedīsimies. Nezaksim. Un... Varbūt. Nu, es neko nevaru apsolīt pa Mikuli. Ej. Es neko nevaru apsolīt pa viņu. Bet labi skatīt. Tu paņēmi no tā česta? No tā, kas ir tajā saplīsušā mājā? Jā. Aha. Tas šals nemaz tur nemāk uztaisīt akmenu generation. Labi skatīt, mums jābeidz. Tā bija Mikulis. Bye! Un Mikulis. Un mēs visu atvedamies.